Es jūtos uzlādēts un gatavs spridzināt. Man liekas, jebkurš mūziķis, kurš ir nosēdējis 2,5 mēnešus, mājās ir vēlējies šo brīdi. Un mēs esam šausmīgi priecīgi par to, ka esam atkal kopā. Vienkārši nonas jumti, jo visus 2 mēnešus neesmu spēlējis akustiskās bungas. Spēlē tikai mājās elektriskās un bungu trenažieres, un tagad tas skaļums vienkārši uzlādē. Uz tādas skatuves, uz kādas mēs esam pieraduši atgriezties, mēs visi neatgriežamies. Mēs atgriežamies uz tādas virtuālas, varbūt digitālas skatuves. Varbūt pat neatgriežamies, varbūt īstenībā tas ir kaut kas arī jauns priekš mums. Nekad neesam tādā tik liela, tik lielā koncertā ar tik daudziem skatītājiem piedalījušies. Kaut gan realitātē neviens skatītājs jau tur nebūs. Bez mūzikas mums vispār nevar dzīvi. Īstenībā bez publikas ir vēl satraucošāk uzstāties, jo tev nav tā atbalsta, pie kura tu koncerta laikā pierodi. Es esmu ļoti priecīgs, ka pēc tik liela starpbrīža ir koncerts, un man ļoti patika spēlēt ar Dagambu. Mēs jau ilgus gadus spēlējam kopā, tā kā ļoti labs stāvoklis. Viennozīmīgi ir super forši, ka vismaz ir šāda veida iespēja, ja mums tas ļoti pietrūkst. Un tāpēc ir ļoti liels prieks, ka mums tomēr atļauj arī šādā variantā vismaz uzstāties un darīt to, ka mums tiešām patīk. Esam vienoti. Veselīgi. Prieku. Ieklausieties. Iedvesmu. Atbalsts. Mīle.